Es atnācu vienkārši nezinot, uz kurienes eju, tā kā faktiski gandrīz visi šeit teātrī aktieri. Nu, citi amati zina, ko viņi darīs. Bet Lēļu teātra aktieri nezina, ko viņi darīs, kad nāk uz šeit. Man patīk tagad. Man patīk joprojām. Man ļoti patīk šī profesija. Es viņu iemīlēju. No pirmā brīža man viņš šķiet ļoti interesanti. Nu, un tagad? Nu, vēl vairāk. Un šitās te balvas te vispār, laikam, viena vai divas laikam, tās ir manējās. Nu, tas ir pa manām izrādēm, laikam tā bija. Šita bija vienmēr interesanti cilvēki šajā vietā. Mums bija vienīgais telefons šeit, ar ripiņu griežamais. Mēs varējām nākt un zvanīt. Un tad viņa mācīja, kā to jādara. Ja jūs pārāk ātri to ripu griežat, jūs salauzīsiet to telefonu lēnām līdz galam un atpakaļ. Lazdiņkundze, jā. Un bija mākslinieckā vadītāja Tīnas Harsberga, kas pieņēma man teātrī. Un tad viņa vienmēr, kad gāja šeit pa garderobi, un tur kā parasti bija gardrobis, un tad viņa vienmēr sarokojās ar viņu. Tas bija tā interesanti. Nu, laikam tāpēc, ka teātris sākas no garderobas. Paskaties, cik vienkārši viss te ir. Nu, šī tā slavenā širmja izrāda. Nu, tāds es spēlēju kā aktris būdam gadus 20. Neko citu, tikai šādas izrādes. Vo! Šitas ir foršais. Ja tur ir skatītāji, tad šita te ir pirmais plāns. Reku pīlēns pirmajā plānā. Tā viņš dzīvo pirmajā plānā. Tā viņš var pazust. Un tā viņš var parādīties otrajā plānā. Nu tā. Tā mēs visi skrēdām pa šitiem te plāniem. Visi aktieri. Bez tā jau, ka tu tā rupji sakot neiemīlies tajā, ko tu dari, nu tajā lellē. Tur jau nekas labs nesanāks. Tāpēc, ja vispār viss izrādes, ko es spēlēju, katra loma man bija ar kaut ko interesantu. Pivs ir mana izrāde, ko es ar mani iestudēju režisors. Nu, tagad vienu brīdi es nespēlēju, tāpēc, ka nebija tāda iespēja, bet visus šos gadus. Bet forši man patīk tā izrāde, Pivs arī patīk. Mana mīlestība, mazā zāle. Šitā ir mana izrāde tagadējā. To mēs ar Covid laikā ar Dacu Vītolu un Rihardu Zelizņovu izcīnījām. Šī mazā zāle bija ļoti maz, viņā izrāžu vēl bija. Dažas izrādes bija tikai. Un es sāku šeit kaut ko taisīt, un man ļoti, ļoti iepatikās šeit. Es, protams, arī esmu taisījis lielā zālē izrādes, bet, man patīk šis formāts, man patīk šis kontakts, kas ir tāds tūs ar skatītāju, ar bērniem. Man patīk šeit, jā, ļoti, ļoti. Tad, kad es atnācu šeit, es vispār neko nesapratu, kur es atnācu. Ne mūžam neesmu gribējis aktrisi būt nekas. Vienkārši tā bija tāda nejaušība. Un tiešām nejaušība tā bija tāda. Man atved viens mans kursabiedrs no universitātes, kur es tajā brīdī mācījos. Es teicu, pamēģinu, kas tev. Es saku, bet kāpēc? Tāpat interesi pēc. Es tiku, un tad, kad sākās tās nodarbības, tas bija tāds atklājums man. Mani vecāki tikpat maz saprat, kur es nonācu, kā es pati. Nē, protams, ka tik traki nav. Nē, bet mani vecāki es vispār apbrīnoju. Pilnīgi, es taču mācījos universitātē, un es aizgāju no universitātes, kad šeit mani paņēma prom. Mani vecāki tikai muti noplātīja. Ko tad tagad, es saku, uz Lēļu teātri, ko tu darīsi? Es saku, studijā iestājos, es teicu, tā, labi, skaidrs, jā. Viņi vispār neiejaucās manā dzīvē nemaz. Tādās izvēlēs, vispār nevienā. Viņi starp citu bija ļoti mūs audzināja ļoti stingri. Viņi tādi stingri vecāki bija. Uz tādām dažādām lietām. Bet uz tādu kā kaut kādu mūsu pašu izvēli, ko mēs izvēlējamies, vai tur mācīties, vai kur mainīt kaut kādu profesiju, vai kaut ko, vai ar ko precēties, vai neprecēties, tur mūsu vecāki nejaucās iekšā nekad. Vispār es neko nezināju no šitā visa neko. Tas bija tik ārkārtīgi interesanti. Es domāju, ka un nekas jau nav mainījies.
Visu laiku ir ļoti interesanti, godīgi sakot. Jā. Nāk jauna izrāda, un atkal ir kreņķis, un atkal ir interesanti, un viss notiek un aiziet tā, kā vajag. Paldies Dievam, viss ir labi. Nu, pirmā sadarbība man, protams, bija ar Šenhofu, Pāvelu Šenhofu. Un, viņš taisīja tos kadrējumu izrādē, nu, pēc saviem uzskatiem, kā mainīsies ainas, kur lēlītes būs un tam līdzīgi. Vienmēr man iedeva vieta, ir kadrējums. Es vienmēr paņēmu, nodomāju, kas es viņai ieskatīšos. Bet nekad tas nebija vajadzīgs, jo mēs paši domājam un izdomājam savus izrādes. Bet viņš man uzticējās. Viņam arī patika ar mani strādāt. Un ja es kaut ko sagriezu kājām gaisā, viņš teica, paklauvīja, bet tā arī var. Forši. Viņš nekad neapvainojās, ja teiksim, viņš kaut kur virzīja man kaut kādā vienā virzienā izrāda kā mākslinieks. Ja? Un es viņu tā sagriezu, bišķi pa citu ceļu aizvedu. Nekad nebija nekāda aizrādījuma no viņa, jo viņš vienmēr novērtēja rezultātu, kā tas beigās sanāca atsevišķi labi. Tad es esmu strādājis arī ar mākslinieku, kas ir strādājis mūsu teātrī kā mākslinieks, un arī pie Arnolda Būro Leļu filmā ar Gediminu Kotello. Tas ir tāds pustaraks bišķiņ ir, bet viņš patīk. Nē, viņš ir pēc. Man ļoti veiksmīga sadarbība bija ar Ilzi Vītoliņu mākslinieci. Mēs nesen ar Ilzi satikāmies, es saku, Ilzi, ko taisam kādu izrādi. Pirmajā brīdī viņi tā kā sabijās, pēc tam mēs aiztaisām. Un, lūk, jā, un ar mūsu teātra mākslinieci Anitu Znutiņu Šēvi esmu taisījis pietiekami daudz izrādes, dažādas izrādes. Ir iznākuši ļoti interesantas, un iznākuši dažādi darbi, bet vispār, manuprāt, viss kopumā vienmēr ir sanācis tīri labi. Man personīgi nekad nav bijuši kaut kāda kompleksa vai kaut kas tam līdzīgs. Absolūti nekad. Jā, es esmu zinājis, ka hierarhija tas teātris vienmēr ir lejā bijis, bet tas, starp visā Eiropā ir. To vienmēr visi pasaka, ka satiekamies lielākā barā. Mums ir izrādes bijušas, kas ļoti daudz pirmajos gados, kad atgriezās Latvijas valsts. Mēs ļoti daudz braukājam ārzemju festivāliem, Čigānu meitēnu ringu mēs ļoti daudz braukājam. Ar Režu Kažociņu mēs izbraukājām, riktīgi tādu Eiropu, pat Amerikā bijām. Un vēl dažas izrādes. Tad jau, kad tas laiks gājas priekšu, tad mums bija viesmākslinieki, kas interesants izrādes uztaisīja, ko varēja vest uz festivāliem. Arī tās mēs vedām. Tā tas pats notiek, un tas jau viss turpinās. Nekas jau nemainās īstenībā, viss iet uz priekšu. Es atnācu jau uz teātri, kurš ir tāds jau skaidrs, kur viņš iet un ko viņš dara un kas tur notiek. Un šobrīd viņš arī tāds ir. Iesim tikai uz priekšu, un tas ir viss. Vai ne?